Vecums nav šķērslis mīlestībai. Es domāju, tam piekritīs gan Aminata, gan arī Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra aktieri. Uz šī teātra skatuves šovakar pirmizrādi piedzīvos amerikāņu dramaturga Ričarda Baira Luga Jauktās jūtas ar Krievijas skatuves zvaigznes Genādija Hazano piedalīšanos galvenajā lomā. Jauktās jūtas ir komēdija, jūtu komēdija par diviem savas otrās pusītes zaudējušajiem, kuri mēģina atkal mīlēt, un tas nav vienkārši. Ģenerāli mēģinājums skatīties devās Aneta Lesīte. Рядом с такой дамой просто приходится быть джентльменом. Traģikomiskais amerikāņu scenārists un dramaturga Ričarda Baira mīles stāsts Jauktās jūtas Latvijā iestudēts pirmo reizi. Un pirmo reizi uz Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra skatuves kāps arī slavenais krievijas komiķis Genādijs Hazanovs. Viņš spēlēs kopā ar teātra prīmu Gaļinu Rosīsku. Man šķiet, skatuve man ir ļoti izkoriģējusi kā cilvēku. Esmu kļuvis labāks kā cilvēks. Tas ir tas, ko visvairāk esmu saņēmis no teātra skatuves. Paslušaj, Kristīna, vapšē, ti bū vyšla za meņa sama. Izrādas intriga. Gadu pēc sava labākā drauga nāves, viņš traģikomiskā veidā mēģina lūgt draugu atraitnes roku, kas vienlaiks ir arī viņa jau mirušās sievas labākā draudzene, un jau kravā mantas, lai lidotu prom pie bērniem uz otru pasaules galu. Mēs tavoj znakomi bolši 30 liet. Fakt? Fakt. Vse eti godi ispytavali tepli čurstvu drug drugu. Fakt? Fakt. Мне из тех молодоженов, которым нужны месяцы и годы, чтобы притереться, и пункт четвертый. Стоп, что? Стоп. А где любовь? Jūtu komēdija par 60-gadnieku uzticību savām otrajām pusītēm pat pēc nāves un vienlaikus nepārvaramu vēlmi pilnesanīgi dzīvot un tieksmi pēc tuva cilvēka blakus, režisors Leonīds Truškins veltīs savai pārāk ar aizgājušajai dzīvesbiedrai. Krimiņā samai glābnie ļūši. Man pati galvenā ir mīlestība, lai ko es arī neuzvestu, jo nav augstākas jēgas dzīvē kā šīs jūtas. Dzīve kopumā ir traģi fars, tāpēc šī izrāda žanra ziņā nav pretrunā ar manu dzīves uztveri, bet, ja jūs jautājat par jēgu, par to, ka dzīvē bez mīlestības nav jēgas. Un ja cilvēks zaudējis savu otro pusīti izvēlas dzīvi, tad viņam ir ne tikai tiesības uz mīlestību, bet viņa pienākums ir no jauna kādu iemīlēt. Davai! Через три часа за тобой заеду, пойдем ужинать в ресторан. Protams, ka šādam materiālam ir komerces potenciāls, kaut arī pati Luga, nu, neteiksim, ka ir ārkārtīgi dziļa vai pilna ar kaut kādām ārkārtīgi tādām nozīmīgām filozofiskām atziņām, bet tādā tīras atdzīves komēdijas līmenī tā uztur šo pārliecību, ka cilvēkiem arī 60 gados ir iespējams satikt vienam otru un iemīlēties. Lai kā arī neveidotos cilvēka dzīve, vienmēr ir iespēja esot uz zemes izdarīt kaut ko iepriecinošu vai labu cilvēkam. Latvijas televīzija.